Re, viss ēters ir te! Vienkārši jauneklis Oskars Kaktiņš ir pārliecināts, ka pie visām sabiedrības netaisnībām ir vainīgi oligarhi. Viņš ir gatavs to labot, tāpēc dodas vienu no biezajiem nomušīt. Tikšanās notiek liftā. Kas tu tāds esi iespoprasu atbildāt, bez liekām pauzēt? Sapratīju, okay. Gluži kā komiks, tikšanās izvēršas par dinamisku ainiņu virteni, kuru laikā atklājas gan abu sarunu biedru aizspriedumi, gan cilvēcīgās vērtības. Tomēr tas nebūtu neved pie kompromisiem. Šis iestudējums šobrīd skatāms Latvijas Nacionālajā teātrī. Tā pamatā ir Artūra Jankovska debijas luga, kuru autors iesniedz teātra rīkotajā lugu makšķerēšanas konkursā. Man gribējās parādīt, ka nevis melns un nevis balts, un varbūt mazliet tā atkal liekam kaut kādi savi kompleksi, bet paskatīties uz sevi skatītājiem. Mūsu versijā tas bija tas stāsts bija par to cilvēku, kurš saņem to drosmi un viņš rīkojās. Viņš nevis tā kā par to gaida un domā, teiksim, no jā, ka tur ir slikti un tā tālāk, bet mums bija svarīgi parādīt par to tieši to aktu, to rīkošanās aktu, kā tas būtu izvērsies, ja tas būtu noticis. Iestudējuma režisors Toms Treiņš stāsta, ka lugas skatuviskā versija ir radusies aktieriem interpretējot tās varoņas un viņu paustās vērtības. Jaunekļu lomā Igors Šeligovskis, oligarha Krūmiņa, Normunds Laizāns. Ja pamatā tā luga bija vairāk tāda nopietna un patiesībā, nu jā, man liekas, ka šim brīdim tāda, kāda viņa ir, nav aktuāla, bet tagad mums iznāca, ka mēs tā kā par smagu tēmu, nopietnu tēmu varam tā viegli it kā ar smaidu parunāt kaut ko, un patiesībā beigās jau tas tā informācija atnāk tāpat un liek domāt tāpat. Vai pelpas trobi, ka tādi sudi, avut stiprie, iet pret straumi, un es visu mūžu esmu gājis pret straumi. Pusotru stundu garais viencēliens ir piesātināts ar atsaucēm uz ziņu hronikām, kas šobrīžiem neticamo un paradoksālo situāciju pietuvina latviešu publikai zināmiem notikumiem un personām. Un tomēr tā ir tikai fikcija, kas vieniem liek aizdomāties, citiem pasmieties. Parādās, nu, respektīvi tādas humoristiskas saiknes vai blaknes tam, ko tiešām mēs visi redzam. Par ko iespējams mēs runājam, iesmējam, bet tas tikai reflektē tik ļoti spēju. Pasmieties, vai ne? Jā, tik ļoti pasmieties tiešām par patiesību realitāti tur ārā. Tu debils esi! Jānis Lācis, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija. Viss tādā pušķi!